Šogad Daugavpils universitāte svin grandiozu jubileju. Apritējuši 100 gadi kopš mācību iestādes dibināšanas. Gadsimta laikā piedzīvotas daudzas pārmaiņas. Plašākas kļuvušas universitātes telpas un studiju programmu izvēles iespējas. Arvien kuplāks kļūst arī sadarbības partneru loks, kas nu jau plešas tālu ārpus Latvijas robežām. Interesi par iespēju studēt mūsu universitātē izrāda gan Eiropas, gan krietni attālāku valstu pārstāvji. Pašlaik Daugavpils universitātē Erasmus Plus un ISMAV apmaiņas programmu ietvaros studē 32 jaunieši no Filipīnām, Indonēzijas, Turcijas, Itālijas un Spānijas. Lielākā daļa apgūst bioloģijas programmu, kā arī vides zinātnes, krievu un angļu filologiju, informācijas tehnoloģijas un mūziku. Daugavpils universitāti par studiju vietu izvēlējušies arī studenti no ASV, Izraēlas, Uzbekistānas, Kazahstānas un citām valstīm. Daudzi no viņiem norāda, ka šāda izvēle izdarīta, jo augstskola piesaistīja ar savu programmu kvalitāti un lielisku tehnisko bāzi. Kad plānoju uz kurieni, lai dodos, izpētīju informāciju par šo universitāti un sapratu, ka tā ir lieliski piemērota bioloģijas studijām. Šeit ir ļoti labs tehniskais aprīkojums, mikroskopi un daudzas citas iekārtas. Arī lektori ir ļoti atsaucīgi un zinoši. Ar vienu no viņiem mums izveidojusies cieša sadarbība, un es ļoti ceru, ka tā nepārtrūks, un arī turpmāk man būs iespēja smelties zināšanas no tik augsta līmeņa speciālista. Es atbraucu studēt uz Daugavpils universitāti, jo tā ir lieliska iespēja iepazīt Eiropas kultūru, kas ļoti būtiski atšķiras no manas dzimtās zemes kultūras. Vislielāko apbrīnu izraisīja jūsu fantastiskā daba un skaistie meži. Ļoti priecājos, ka man ir iespēja iepazīt to, dodoties lauku pētījumos. Esmu gatava to darīt atkal un atkal, neraugoties uz to, ka pie jums ir ļoti augsti. Studiju programma ir ideāla, jo mums ir iespēja pilnvērtīgi izpētīt ievāktos paraugus labi aprīkotajās laboratorijās. Arī nākamais semestris solās būt interesants. Uz Daugavpili ieradīsies Erasmus Plus apmaiņas studenti no Indijas, Filipīnām, Izraēlas, Tadžikistānas, Lesoto, Baltkrievijas, Lietuvas, Polijas, Turcijas un Itālijas. Universitātes pārstāvji norāda, ka pieteikšanās vēl turpinās, jo pavasara semestrī vienmēr ir vairāk interesantu, ņemot vērā Latvijas klimatiskos apstākļus. Un aicina pilsētas iedzīvotājus ar viesmīlību un sapratni izturēties pret jauniešiem, kas mērojuši tālu ceļu, lai vismaz uz dažiem mēnešiem Daugavpils kļūtu par viņu mājām. Varam atlasīt labākos no šiem tārzemju studentiem, tie ir milzīgi konkursi, ko viņi iztur, jo, ja piemēram iedomāties, universitātē ir 40,000 studentu, lai vispār viņš kvalificētos apmaiņas programmai, kāds konkurss jāiztur, un lai vēl tieši savā programmā viņš būtu tas labākais, kuram ir šī iespēja. Tas ir milzīgs konkurss, tāpēc mēs viennozīgi varam teikt, ka mums ir labākie apmaiņas studenti. Es tiešām aicinātu visus Daugavpils iedzīvotājus būt atvērtiem, novērtēt šo cilvēku uzņēmību, kad viņi ir tiešām, tas nav viegli pamest savas mājas un doties uz citu pasaules malu, uz pilnīgi nezināmu kultūru, uz kaut ko jaunu, un varbūt padarīt šo viņu pieredzi patīkamāku, uzsmaidīt, nezinu, daudz arī tiešām paldies tiem, kuriem viņiem palīdz ikdienas situācijās veikalā, sabiedriskajā transportā, jo viņi augstu novērtē šo mūsu viesmīlību. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodeļa.